30. oktobrī Ogres novada pašvaldībā tika sveikti LMT Latvijai konkursa dalībnieki. Projektā varēja piedalīties ik viens Ogres novada iedzīvotājs, un tā mērķis bija sniegt iedzīvotājiem iespēju īstenot sabiedrībai nozīmīgas idejas, padarot sakoptāku vidi un veicinot savas pilsētas izaugsmi. Konkurss LMT Latvijai ir jau trešo gadu, un kopumā tas ir norisinājies 20 pašvaldībās. Konkurss galvenais mērķis ir aktivizēt cilvēks, sakārtot savu vidi, nākt klajā ar idejām, kas ir noderīgas ne tikai pašiem, bet arī uzlabot vidas kvalitāti līdz pilsoņiem. Turklāt konkursa balsojumā tiek ņemt vērā arī pašvaldības iedzīvotāji viedoklis, cik lielā mērā tas vai cits projekts tiek atbalstīts. Un tādā veidā mēs dodam savu ieguldījumu caur aktīviem cilvēkiem, lai Latvijas pašvaldības, ciemati, pagasti, pilsētas tiktu sakārtots, jo no šādas sakārtotas vidas katram savā tūmā mēs galā iegūstam arī sakārtot un labi sakoptu valsti. Latvijas mobilais telefons piešķīra finansējumu 4 projektiem. Ogrē tiks izveidots futbola korts, bērndārzā Sprīdītes tiks uzstādīta slēgta tipa nojuma. Ogres gala pamatskolas ekoklase tiks papildināta ar jaunu materiālo bāzi, un mazo zolu skolas audzēkņi varēs lietot jaunu skaņas aparatūru. Iecera bija jau sen lolota. Mēs sen bijām sapņojuši par to, ka mēs savā pirmskolā varēsim baļējās nojumus pamazītēm nomainīt uz slēgtajām nojumēm. Jo tomēr slēgtajām nojumēm ir ārkārtīgi liela priekšrocība, jo tajās bērni varēs rotaļāties arī nokrišņu laikā. Vai ne? Tagad tās viņas, cik mums ir, viņas arī ir morāli novecojuši šīs te vecās nojumītes. Kad tieši ieguvē būs tiešām bērni, kuri varēs rotaļāties gan lietus laikā, gan tur būs arī elektrība iekšā, jā, kad, jā. Jo tas būs, nu, ļoti jauki. Mēs veidosim futbola kortu Madlēnā. Tas ir 2 km no Madlēnas centra. Kādēļ tik tālu no centra? Tas ir tādēļ, lai cilvēki neiertiecīgi dotos spēlēt šo spēli. Mums tas likās kaut kas jauns, interesants. Nu, vismaz Latvijā mēs neesam par to dzirdējuši. Jā, tā? Šī spēle ir bijis populāra Lielbritānijā. Un, jā. Jā, tā ir laba laika pavadīšana. Cilvēkiem, kas nav varbūt ļoti sportiski, bet nu, vēlas tā kā pavadīt laiku ārpus mājas, tad šī ir ļoti laba, labs veids, kā to darīt. Arī vecuma ierobežojumi nav no tāda, tur var piedalīties kurš. Kā pārsteigums konkursa dalībniekiem bija pašvaldības sagatavotais līdzfinansējums viņuprāt labākajam projektam. Projekta būtība ir izveidot tādu nu, labiekārtotu peldvietiņu pie pirmo Lašakas viens saucamajās, kā agrāk bija, tas ir pie paša zīmes, ja brauc pa Čakstas prospektu. Šobrīd tur vienkārši ir ļoti stāvs krāsts akmeņains, un visi bērni liek riteņus turpat uz ceļa, nevar īsti mašīnām traucē un arī, protams, pīstam. Līdz ar to ir doma mazliet tur tālāk uz priekšu ir tāda vietiņa, kur varētu arī uztaisīt soliņu, kabīnīti pārdiekties, nu, protams, tādas normālas trepītes, lai tik lejā. Manuprāt, no šādiem konkursiem veidojas arī cilvēku un sabiedrības attieksme pret daudzām organizācijām. Šis nu, ir tas viens no stāstiem, kad nu, pārāk bieži mums nepiedāvā nu, organizācijas, firmas, kompānijas šādu te pasākumu. Un es jau runāju ar kompānijas pārstāvjiem, jo pēc gadiem, diviem, trijiem viņi var atvērt Latvijas karti un pateikt, jā, šeit, kad 1000 vietas ir sakoptas, pateicoties mūsu projektam. Es domāju, tas katrai kompānijai ir tomēr tāds patīkams pienesums Latvijai. Un bija prieks, ka mēs arī tomēr vienojamies pašvaldībā, kad atbalstīsim vienu projektu, kas arī, mūsuprāt, šķiet viens no tādiem interesantākiem. Arī viņam atbalsts bija balsošanā, gan no pašvaldības, nu, gluži neiekļūtēt četrniekā, bet nu, tūl tam, un tāpēc arī Lašupēs taps. Pavisam tika iesniegti 19 projekti, un visi tika novērtēti atzinīgi. Sintija Lukša, Jānis Akmeņkalns, Ogres televīzija.